Re, viss ēters ir te! Krievijas aizsardzības ministrija šodien paziņoja, ka daļa karavīru, kas izvietoti pie robežas ar Ukrainu, atgriežas savās bāzēs pēc mācību pabeigšanas. Taču NATO, kas cieši seko līdzi Krievijas karaspēku kustībai pie Ukrainas robežas, ziņo, ka nav pamatu uzskatīt, ka Krievija atvelka savu karaspēku no pierobežas. Karaspēka kustība neliecina par īstu deeskalāciju, tā sacīja NATO ģenerālsekretārs Jens Stoltenbergs. Un, lai uznātu vairāk, esam sazinājušies ar mūsu korespondenti Briselē Ilzi Naglu. Sveiki, Ilzi, kāpēc NATO apgalvo, ka šī nav Krievijas karaspēka atvilkšana no Ukrainas robežām, kā to apgalvo Maskava? Sveiki, kolēģi! Jā, NATO uzskata, ka šo dažu Krievijas karavīru grupu pārvietošana vēl ne par ko neliecina. Un lūk, ko šodien preses konferencē teica NATO ģenerālsekretārs Jens Stoltenbergs. Tātad spēku kustība, Krievijas karaspēka kustība neliecina par īstu deeskalāciju, bet mēs uzraudzīsim, sekosim viņu rīcībai un, protams, aicinām viņus deeskalēties, lai izvestu karaspēku, jo Krievijas militārā klātbūtne Ukrainā un ap to ir bezprecedenta gadījums. Stoltenbergam arī vaicāja, kam tad īsti ir jānotiek, lai mēs to varētu uzskatīt par Krievijas karaspēka atvilkšanu, par deeskalāciju. Un Stoltenbergs skaidroja, ka tam būtu jābūt ļoti būtiskam Krievijas karaspēka samazinājumam un nav runa tikai par karavīriem. Jāatvelk arī kara hospitāļi, kara virtuves, aprīkojums un smagā bruņu tehnika. Jo ja to visu atstāja pierobežā, bet izved tikai karaspēku, tikai karavīrus, tad ļoti īsā brīdī karavīri var atkal ierasties atpakaļ un atstātās pozīcijas ieņemt un turpināt apdraudējumu. Un ASV vēstniece NATO par vienu šādu gadījumu arī atgādināja. Lūdzu, video. Jūs iespējams atcerieties pagājušā gada decembra beigās, Krievija izteica līdzīgu apgalvojumu. Tas, manuprāt, bija decembra pēdējā nedēļā, ka Krievija deeskalē. Tajā brīdī, kad mēs to pārbaudījām, mēs faktiski neatradām nekādas pazīmes, ka tas būtu noticis. Un kopš tā laika mēs esam pieredzējuši Krievijas spēkus virzāmies tikai pretējā virzienā. Un lūk, tāpēc tad arī rietumi ir ļoti piesardzīgi un netic šiem te visiem Krievijas paziņojumiem. Kolēģi? Bet Ilze, vai tas nozīmē, ka NATO turpinās palielināt savu klātbūtni austrumu flanga valstīs, redzot, ka Krievija turpina būt agresīva un situācija kopumā neuzlabojas? Jā, tas jau notiek. NATO ģenerālsekretārs Jens Stoltenbergs šodien minēja, ka Francija ir apņēmusies vadīt jaunu kaujas grupu, kas būs izvietota Rumānijā, un arī ASV tur palielinās savu kontingentu no 1 līdz 2000 karavīru. Savukārt ASV vēstniece pieminēja arī Lielbritāniju, kas izvietojas tagad papildu karaspēku Polijā. Vācija savus karavīrus ir nosūtījis uz daudznacionālo kaujas grupu Lietuvā. Dāni ir atsūtījis kara kuģi uz Baltijas jūru un Nīderlande F-35 kaujas mašīnas uz Bulgāriju, Spānija savus kuģus uz NATO jūraspēkiem, tā kā daudzas lietas jau notiek, lai stiprinātu šo te austrumu flangu. Tāpat laikā šeit Briselē, šeit NATO tomēr cer, ka izdosies konfliktu atrisināt diplomātiskā ceļā.